Kasim sirijā šādā gadījumā? Pavisam vienkārši. Nav nekāda problēma, ko var izdarīt jebkurš. Pirmais, jums obligāti jābūt šim mājās. Obligāti, bez šī jūs varat vienkārši atstāt čības kājās, pat tad, kad jūs ejat gulēt. Tātad jūs papriekš uzkāpjat un jūsu, tad jūs ejat šeit klāt. Te ir dažāds koks, bet te ir tikai divas koks, kas jums ir vajadzīgs. Start un speed. Aizmirstiet par stop, aizmirstiet par mīnus speed, spiediet start uzreiz, un viņš sāk kustēties. Jūs kustaties līdzi. Jūs aiziet un teikt, koga speed plus, bet obligāti atcerieties. Uzkāpiet šeit un spiediet plus. Un gaidiet. Gaidiet. Palīdzēt, nospiediet like, nospiediet visu, ko vien var nospiest, visu pozitīvo. Man čības ir nost, cerams, ka jums visiem tagad čības būs nost.